Valsts kontrolas revīzijā vērtēts, cik efektīvi pašvaldības iesaistīja dzīvotājus fiziskajās aktivitātēs. Latvijā pašvaldībām ir lielas iespējas ietekmēt iedzīvotāju iesaisti fiziskajās aktivitātēs, tomēr vai to līdzinējā rīcība sasniedz visu vecumu un mērķu grupu iedzīvotājus. Par to vairāk jautāsim Valsts kontrolas padomas loceklim Edgaram Korčāginam. Labrīt! Labrīt! Jā, nu neviens, protams, neapšauba fizisko aktivitāšu nozīmi un ietekmi uz cilvēku veselību. Un te jāsaka, ka pašvaldībām ir būtiska loma valsts kopējo mērķu sasniegšanā arī iedzīvotāju fizisko aktivitāšu un sporta jomā, bet vai vietveras ar šo lomu tiek galā, kā jūs teiktu? Jūs pareizi teicāt, fiziskām aktivitātēm tiešām ir liela nozīme gan jau pašu cilvēku labsajūtā, bet arī, protams, tam ir ļoti liela ietekme uz cilvēku darba produktivitāti. Un, protams, tas ir laba veselība, ir lielisks veids, kā atslogot mūsu dažkārt pārslogoto veselības aprūpes sistēmu. Un pašvaldībām ir liels iespējas veicināt tādas vai citādākas iedzīvotāju fiziskās aktivitātes. Tas, ko mēs revīzijā arī paskatījāmies un pārliecinājāmies, ko tad pašvaldības dara. Un tā aina, kur pavērās, bija tāda, ka pašvaldību aktivitātes ir ļoti nevienmērīgi piedāvātas dažādām iedzīvotāju grupām. Faktiski tas pārliecinoši lielākais uzsvars ir likts uz bērnu un jauniešu fiziskajām aktivitātēm. Tādējādi faktiski 90% pašvaldību resursu tiek piešķirti 4-5% pašvaldību iedzīvotāju. Par kurām un par cik daudz pašvaldībām šajā revīzijā tiek runāts? Šajā revīzijā mēs paskatījāmies uz 5 pašvaldībām, bija gan valstspilsētas pašvaldība, kā Jelgavas, bet bija arī Novada pašvaldības, Balvi, Olaina, Saldus un Smiltenes pašvaldības. Nu, kā jūs vērtējat, cik mērķtiecīgi tad šis finansējums tiek izlietots? Cik sports liels ir? Finansējums ir diezgan liels. Mūsu apskatītajās pašvaldībās tas ir vairāk kā 3 miljoni eiro gadā. Un, kā es teicu, tas būtiskākā lieta, uz kuru mēs vēršam pašvaldību uzmanību, ir tas, ka liekot tik ļoti lielu akcentu uz bērnu un jauniešu iesaisti fiziskajās aktivitātēs un sporta nodarbībās, novārtā tiek atstātas citas sabiedrības grupas – pieaugušie, seniori, personas ar īpašām vajadzībām, kurām faktiski tas piedāvāto aktivitāšu klāsts ir ļoti niecīgs. Un tas, ko mēs redzam, ka arī bieži vien šīm te grupām nav iespējas izmantot pašvaldību izveidotā sporta infrastruktūru. Bet kā šo, teiksim, finansējumu tad izdosies pārdalīt vai mērķtiecīgi novirzīt arī citām grupām, vai tas ir nepieciešams tātad vēl papildu finansējums, vai tomēr to, kas pat laban ir, vai to var kaut kā pārdalīt starp tām grupām, lai nebūtu tā, ka teiksim, jo neviens jau neapšaubā, protams, ka jauniešiem un bērniem ir nepieciešams, ja, bet lai teiksim, būtu tā vienlīdzīgāka situācija. Tas, ko mēs esam likuši pie sirds pašvaldībām, ir vispirms ļoti mērķtiecīgi strādāt pie tā, lai apzinātu gan savu iedzīvotāju profilu, cik mums ir seniori, cik mums ir pieaugušie, cik bērni un jaunieši, un noskaidrotu viņu vēlmes un vajadzības sporta jomā, kas ir tās lietas, kuras viņi sagaida no pašvaldības. Tātad tas netiek vispār izdarīts šobrīd. Daudz kur tas netiek darīts un daudzas lietas tiek darīts vienkārši, ja tā var teikt, tradīciju vadītas, ja te pie mums tā ir bijis, vai arī vienkārši paļaujoties uz kādu cilvēku personīgo spriedumu. Līdz ar to precīzi interešu noskaidrošana un balstoties uz tām precīzu iedzīvotājiem vajadzīgu aktivitāšu darīšanu būtu tas pirmais solis, kas mūsu ieskatāt būtu jādara. Bet vai tas nozīmē arī, ka ne visām pašvaldībām nevajadzētu vienādus ceļus iet, katrai pašvaldībai tad individualizēt? Pilnīgi taisnība, katrā pašvaldībā ir savi iedzīvotāji, ar savu specifiku, ar savām interesēm, citādāks iedzīvotājs sastāvs, līdz ar to būtu gluži arī normāli, ja tās aktivitātes vai iespējas, ko pašvaldība radas tieši saviem iedzīvotājiem, atšķirās no pašvaldības uz pašvaldību. Vai revīzija arī pētīts, cik kvalificētus speciālistus piesaist par nodrošinu pašvaldību? Tā ir situācija, ka daudzi bērni un jaunieši nodarbojas sporta nodarbībās tieši caur sporta skolām. Tam faktiski ir tādas zināmas bišķi blaknes, jo viens ir tas, ka tas ir saistīts ar bērnu agrīnu specializāciju dažādos sporta veidos. Viņus jau no agra vecuma, pat pirms 10 gadu vecuma, jau sadalot basketbola, volejbola, futbola vai citās veida sporta nodarbībās. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka rezultātā rodas ļoti daudzas, mazskaitlīgas, dažādu vecumu bērnu grupas. Un katrai no šiem grupām ir vajadzīgs laiks sporta zālē vai stadionā, un katrai no šīm grupām ir vajadzīgs arī treners. Un tas, ko mēs redzam, ka tādējādi no vienas puses tiek arī šī sporta infrastruktūra aizņemta lielākoties tikai bērnu un jauniešu vajadzībām, un teiksim, pieaugušie daudzās pašvaldībās pat tikai spēj iekļūt sporta zālēs, pasportot vai nu ļoti agros rītos vai vēlos vakaros, vai kā mēs redzējām Smiltenes novada gadījumā, vispār šāda iespēja netiek piedāvāta. Un par treneriem runājot, tur arī teiksim, tas lielais skaits treneru, kas ir nepieciešams, rada daudzām pašvaldībām būtisks izaicinājums, un tiešām ir grūti nodrošināt pietiekamā skaitā. Un mēs noteikti no savas puses prognozējam,
redzējām, ka šī problēma tikai sāsināsies. Bet kā tad to risināt? Vai tas nozīmē, ka būtu jāsamazina šo sporta veidu daudzveidība? Kā es teicu, pirmais ir noskaidrot interesi, un tad otrs jau ir skatīties, un tas, ko mēs aicinām arī politikas veidotājus, sporta speciālistus un sporta medicīnas speciālistus, vēlreiz varbūt likt uz svaru kausiem jau daudzkārt risināto jautājumu par bērnu agrīnu specializāciju dažādos sporta veidos. Jo tam, kā mēs redzam šajā revīzijā, ir dažādas blaknes, tā skaitā arī uz pašvaldību resursiem. Tautas sports savukārt varētu daudz mērķtiecīgāk to auditoriju paplašināt. Tieši tā. Ņemot vērā secināto valsts kontrolas skatījumā, kas tad parādās ar ieteikumos pēc revīzijas, kas ir, kā ir parasti, kas ir jādara, kas ir jāmaina, tiešām varētu teikt, ka tās vietvaras un tā līdzinājā viņu rīcība sasniedz visu vecumu mērķgrupu, mērķa auditoriju, mērķgrupu, kā jūs teikt. Šobrīd nesasniedz pilnīgi noteikti un ir virkni pasākumu, kas ir jādara. Kā es teicu, interešu noskaidrošana, iedzīvotāju vajadzību apzināšana, bet tikpat būtisks jautājums ir arī sakot līdzi, cik mums izmaksā šīs sporta nodarbības, cik izmaksā konkrētie sporta veidi un ko mēs pretī tam gūstam. Jo, piemēram, ir skaidrs, ka investējot naudu tādos dārgos sporta veidos, kā, es nezinu, motoru sporta ja, vai BMX vai kāda citāda sporta veida, mēs varam panākt mazāku iedzīvotāju iesaisti, jo vienkārši tas ir dārgāk. Savukārt, investējot salīdzinoši nelielākus līdzekļus tādos vairāk tautas sporta veidos, tā atdeve pret fiziskajās aktivitācijas iesaistīto iedzīvotāju skaitu, protams, ir daudz lielāka. Un daudz pašvaldības jau to arī ir sākuši darīt, piedāvājot, piemēram, vingrošanu parkos un vēl citas veidu aktivitātes. Tas ir arī droši vien sarunu temats, arī dialogu sarunu temats, piemēram, nevalstiskajām organizācijām, vai ne? Jā, nevalstiskās organizācijas, tā ir tā lieta, ko es varu varbūt pašvaldības ļoti paslavēt, ka viņas ļoti strādā ar nevalstiskajām organizācijām, iesaistot viņas tieši savās sporta aktivitātēs, gan caur klubiem virzot šo te naudu. Līdz ar to, protams, tas ir viens ļoti, ļoti optimāls ceļš mūsu skatījumā. Revīzija jau noslēgusies vai arī vēl citas pašvaldības plānotas vētīt? Revīzija ir noslēgusies, bet noteikti revīzijā secināto un tos ieteikumus un labās un netik labās prakses piemērus mēs nodosim arī citām pašvaldībām. Paldies par šo revīziju un par to plašāku izklāstu. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies.